Bet tagad par kādu ieskatu lielformāta ārtelpas izstādē plašāk. Ilze, tas, kas neiegāja filmā, tas noteikti ieies izstādē. Tā īsi varētu teikt, bet noteikti Ilze zinās stāstīt vairāk un arī viņas viesis, ar ko viņa šobrīd tikusies. Ilze, lūdzu. Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Es ticu, ka ik viens vai nu kādreiz ir piedalījies dziesmu svētkos vai noteikti arī sekojis tiem līdzi caur televizoru ekrāniem. Bet vairāk par šo svētku vēsturi, par sajūtām un kādu topošu filmu mums pastāstīs šajā rītā Dainis Īvāns. Labrīt! Labrīt! Es jau vispirms gribētu pajautāt, kādas tad ir sajūtas, zinot, ka šīs dziesmu svētku tradīcijas neiet mazumā? Nu, sajūtas šobrīd 150 gadu gaidot ir tā kā sagaidot kādu lielu jubileju dzimšanas dienu, kāds patiesībā arī ir, kas ir svarīgāk par pašu dzimšanas dienu, jo tāda modernas nācijas un tautas izpratnē latvieši piedzima tieši pirmajos latviešu vispārīgajos dziedāšanas svētkos. Līdz tam jau mēs nekad kopā nekur nebijām bijuši. Mūs sauca te par kurzemniekiem, te vidzemniekiem, te rīdzemniekiem, te par mužikiem, te bauriem un kā teica Rihards Tomsons, šo svētku organizācijas komitejas priekšsēdētājs, tad pa Sirmās Rīgas vārtiem 26. jūnijā 1873. Gadā iegāja šie dažādie cilvēki, kuriem vārds bija, nu, kur tā kā runāja latviešu valodā, bet jau izgāja vienota latviešu tauta. Un tā, nu, mēs esam tos 150 gadus nogājuši, kaut arī tajā laikā daudzi pareģoja toreizējās varas pārstāvi, gan krievi, gan vācieši, ka latviešu tauta nu, līdz 150 gadiem nemūžam neizdzīvos. Un kā jūs vērtējat šo te svētku ietekmi Latvijas nācijas pašapziņas veidošanās procesā kopumā? Jā, par to mums ir gan filma, gan arī šī izstādīte. Tā parāda tieši tos sociālo-politiskos kontekstus latviešu tautas dzīvē. Vispirms jau tā bija cīņa, tā bija apvienošanās. Tas bija faktiski pirmais solis uz valsti. Tas bija pirmā pašapzināšanās, ka mēs varam paši veidot savu izglītības politiku, savu ekonomisko politiku. Jo gal galā dziesmu laikā jau notika tikai dziedāšana. Pirmajos dziedāšanas svētkos bija pirmā latviešu skolotāja konferences. Kuru pēc tam smagi kritizēja varas pārstāvi, ka iedomājieties latviešu skolotāji iedrošinājušies runāt latviešu šajā konferencē. Bija Latvijas zemkopju kongress tieši šo dziesmu laikā, kad mēs sākām spriest par savu nacionālo ekonomisko politiku, par tautsaimniecību. Un faktiski ar šiem dziesmu kā to jau nu, tūlīt pat dažu dienas pēc dziesmu Auseklis skatā savā esejā, Dzainieks Auseks rakstīja, sākās mūsu nevardarbīgā cīņa. Un šī cīņa ir ļaus mums uzvarēt visās atmodās. Pirmajā, arī otrajā neatkarības karā un arī trešajā pēdējā atmodā. Un varbūt pievērsīsimies arī nedaudz pašai filmai un varbūt šai izstādei. Cik tad daudz šajā izstādē mēs varēsim redzēt, kas būs tas, kas būs aplūkojams šeit un cik ilgi ir jāgaida, lai sagaidītu pašu filmu? Izstādē jūs iepazīsiet gan galvenos varoņus, kuri būtībā ir radījuši latviešu tautu, Bernhard Dīriķi, Rihārdu Tomsonu, Jāni Baumani, un viņu atveidotāju šajā filmā, kā Ainārs Rančevski, Andri Buli, un tāpat arī nu, var tāds svarīgākos sieviešu tēls galvenos, kas ir it kā izdomāt tēlu, bet ar prototipiem gan Marta Jančevska, gan arī Marina Rebeka, mūsu izcila opera dziedātāja šajā filmā spēlē. Te ir redzams arī tas apbrīnojamais spēlfilmas tapšanas ceļš, kas man pašam bija atklājums, pirmo reizi strādājot spēlfilmā. Ka tiek radīta vesela pasaule, ka tiek restaurēta gan tā laika Latvijas lauku vide, kāda bija pirms 50 gadiem, gan arī Rīga. Rīga tajā mirklī, kad Rīga arī bija viens no lielākajiem notikumiem, jo Rīga tieši šeit dziesmu svētkos ar tādu burvju mājienu tapa par latviešu kultūras galvaspilsētu, par mūsu Jeruzalemi. Un man ir tāds prieks, ka šī 150 gadu iesākas tieši šeit, Origo laukumā, jo te bija pirmā Rīgas dzelzceļa stacija. Un tā pastāvēja jau 10 gadus pirms šiem dziesmu svētkiem. Un dziesmu dalībnieki, liela daļa dziesmu dalībnieku, mērojuši ceļu ar Dinaburgas vilcienu, kurš tajā laikā milzīgā ātrumā 7 stundās sasniedza Rīgu, izkāpa tieši šeit. Šeit viņus sagaidīja latviešu studenti kārtībnieki ar sarkanbaltām lentēm jau pie svārku atlokiem. Un tad taisnā ceļā veda pat tagad jau Merķeļa ielu uz Rīgas latviešu biedrību, kur
kur dziedātāji pulcējās un sākās dziesmu svētku atklāšanas ceremonija. Un cik tad ilgi ir jāgaida, lai ekrānos ieraudzītu filmu? Nu, mums ir plānots, ka filmas pirmizrāde varētu būt 18. Novembrī valsts svētkos un varētu iekļauties arī kādi kadri no 150 gadas dziesmu svētkiem, bet nu, darbs, kas vēl ir jāizdara, ir ļoti liels, kaut arī pati filmēšana fiziskā ir noslēgusies. Vēl pagājušās nedēļas nogalē mēs filmējām dziesmu atklāšanas ceremoniju, kur tika nodziedāta pirms 150 gadiem arī aizliegtā, daudzkārt pēc tam aizliegtā, bet arī toreiz aizliegtā dziesma Dievs svētī Latviju. Šīs dziesmas piedzimšana, kad cilvēki vēl nezināja ne tās vārdus, nevarēja iedomāties, kāds būs šis filmas vēsturi. Un tad jau vakar skatoties melno filmas materiālu, nu arī man bija tā, kas skatījos to visu, pateicoties, protams, arī vairākiem simtiem maskatu dalībnieku, kur izjūtu to pašu, ko es. Nu, es apraudājos skatoties to, ka cik mēs tomēr esam bijuši varbūt tālredzīgi, gudri un sapratuši, ka ir kaut kādas augstākas vērtības, kuru dēļ nav vērts šķelties, ķildoties, kuru dēļ ir vēl vērts atrotīt rokas un paveikt vienu lielu darbu. Un tas bija šie dziesmu svēti, kas mums ir nu, palīdzējuši, kur kļuvuši par tādu mūsu izdzīvošanas zīmi cauri nu, jau pusotram gadu simt.